Degumniekos netālu no Lubāna ezera un ļoti tuvu 1. Latvijas armijas pulkveža Oskara Kalpaka dzimtas mājām Liepsalas Staltislejas degumnieku pamatskola, kas aizvadītās nedēļas nogalē atzīmēja savu 30. Dzimšanas dienu, aicinot uz kopīgu salidojumu gan šīs skolas, gan savulaik vecās Gotlības skoliņas absolventus. Svētku radīšanā aktīvi piedalījies viss skolas kolektīvs, jo par sajūtu tu esi gaidīts, bija padomāts vaikus soļa. Skolas telpās darbojās pagarinātā grupa. Katrs no absolventiem varēja izmēģināt glītrakstīšanas stundu, varēja iededzināt savu atmiņas latvisko rakstu kokā. Visas skolas telpas bija atvērtas, klases ir atvērtas. Tajās varēja ieraudzīt senās grāmatas, jaunās grāmatas. Īpaši iespēja gremdēties atmiņās deva skolas vēsturiskais fonds, kur apskatāmas fotogrāfijas un klašu hronikas, plakāti un dažādas tālaika liecības, tostarp nu jau piemirstās skolas formas. Gatavojoties salidojumam, pamatīgs darbs, kurā iesaistījušies gan skolēni, gan vecāki, iekūdīts izpētot izglītības attīstību degumniekos. Skolēni kopā ar vecākiem pētīja, kurš tad ir mācījies šajā skolā no radiniekiem vai vecākiem, uz skolu nesa bildītes, līmēja uz planšetēm. Tā kā es domāju, kopīgi tas ir tāds liels pozitīvs plus paudžu sadarbībai. Skolēnu, skolotāju un vecāku sadarbība īpaši tiek akcentēta arī skolas ikdienas darbā. Ar lepnumu direktori stāsta par skolas dalību dažādos projektos un tur veiktajām aktivitātēm. Taču, kā uzsver direktori, demografiskā situācija valstī un cilvēku izbraukšana uz ārzemēm, diemžēl jūtam arī Ošupes pagastā. Laukos jau cilvēki neatgriežās. Lauki ir tukši. Mēs esam lauku skola. Bet kopumā es varu teikt, mums ir bagātīgs skolēnu audzēkņu skaits, jo mums ir klāt vēl bērnu dārzs. Kopumā degumnieku skolā šobrīd mācās teju 100 audzēkņi, kas uz Latvijas lauku skolu fona nav tas sliktākais rādītājs. Tomēr redzot izglītības reformas tendences kopumā, arī degumniekos neraugoties uz optimismu, tomēr ik pa laikam iezogas bažīgas domas. Mums plāni ir diženi. Domājam par nākotni, domājam par projektiem, iesaistamies projektos. Ja tur augšā nelēms mūs slēgt, ciet vai reorganizēt, tad jau mēs būsim. Svinot skolas 30 gadi īpaši godinātu un atmiņu stāstiem apvīta tik arī vecā skoliņa, kas savulaik nosaukta Meirānu barona dēla vārdā par Gotlība skolu. Ļoti ilgi cilvēki šajā skolā mācījās no 1883. Līdz 1986. Kad uzņēmīgā skolas direktore Ināra Logina lolo sapni par jaunu skolu. Esam ļoti pateicīgi par jauno skolu, bet mēs nedrīkstam aizmirst veco skolu, jo tur ir sākusies izglītība svētvieta degumniekos. Taču, kā liecina realitāte, pēdējos 30 gados kopš ēka netiek apdzīvota, to pamatīgi sapostījis laika zobs. Visskumjāk uz sagurušo ēku noraudzīties tiem, kas savulaik te mācījušies. Tā skolas ēka tāda padrūma izskatās. Padrūma, no ko darīsi? Droši, ka nav pagastam tik daudz līdzekļu, nevar atļauties droši viņu uzturēt. Gan viņai ir vēsturiska nozīme. Skumji paskatīties, tā tas ir. Es domāju, taisni brīnums, ka tāda ēka un tāda celtne, ka nevarēja izmantot, bet tas tā, nezinu, tā ir nonācis līdz tam, lai gandrīz jau doma, ka jānolīdzina, bet es domāju, ka tas tā kā nebūtu. Stāvoklis šobrīd ir ļoti kritisks, šī ēka sāk palikt bīstama. Visvienkāršākais solis būtu ielikt 4 mietiņus un novilkt norobežojušo lentu, bet tā būtu tāda strausa politika un galvas iebāšanas smiltīs izlikties, ka viss ir kārtībā. Pēc pagasta iniciatīvas pat aizritējusi Madonas novada pašvaldības teritoriālo un vidas jautājumu komitejas izbraukuma sēde, kas ošupiešiem devusi cerību turpmākajai darbībai. Saklausīju deliģējumu uztāmēt minimālo nepieciešamo ēkas iekonzervēšanai, lai viņa neturpina tālāk bojāties. Šeit neiet runa par atjaunošanu, šeit runa iet par tālāku bojājumu. Ierobežošana. Kā stāsta Šķēls, pirms pāris gadiem pagasta pārvalde izteikti vairāki priekšlikumi par ēkas nodošanu privātā valdījumā, taču tā kā nevienam no pretendentiem nav bijis redzējums par ēkas tālāko pielietojumu, pārdošanas jautājums atlikts. Arī šobrīd, kad pagasts ēkas pielietojumu saviem mērķiem nesaskata, potenciālajiem investoriem tiek izvirzīts pamatots priekšnoteikums. Tu uzsveru to, kad investoram ar redzējumu jo vienkārši
nodot nomā, nodot apsaimniekošanā vai pārdot cilvēkam, un kad tas nonāk privātīpašnuma rokās un tas grauds turpina degradēties, mums tā kā arī negribētu. Tikmēr Rošupiešu ēkas turpmākā izmantošana izvirzījuši ideju par pagasta muzeja izveidi. Diemžēl investīcijas, kas nepieciešamas ēkas renovācijai, visticamāk pašvaldība izrādīsies pārāk lielas. Līdz ar to atliek cerēt, ka vēsturiskās ēkas atzimšanai tiks piesaistīts kāds ārējs investors.